Kurš latvietis gan nenovēlēs savai tautai saules mūžu? Bet saules mūžu mūsu tauta tik tad vien nodzīvos, ja viņu vadīs dziesmu gars. Tādēļ lielākais tautas uzdevums ir rūpēties par dziesmu gara izdaiļošanu. Ja kāds latviju dziedātājs dziedāja, latviju tauta dziedātāja dziesmu gars pār tev, lai plūst, tad viņš tautai novēlēja neiznīcību. Tādēļ dziesma, lai līgai līdzās, ir mūsu tautības karoga virsraksts. Tad mēs pastāvēsim. Jurjāna Andrejs, Jānis Poruks, diriģents Jurģis Cābulis, uz augšu.